Kāpēc no ģipskartona plātnēm veidotie stūri parasti mēdz plaisāt? Tam ir vienkārši izskaidrojums. Pievienojot nepārklātu metāla profilu ģipskartona plātņu stūrim, kā noturēšanai vietā lieto sastiprināšanas detaļu, kas iziet caur ģipskartona plātnei un iesniedzas ģipskartona profila karkasā. Jo īpaši lietojot koka karkasus, šāds karkas saraujas, savērpas vai uzbriest, sastiprināšanas detaļas velk un spiež siju līdzi, un tieši tad notiek malas plaisāšana. Savukārt šītroka ar papīru pārklātēm metāla stūra aizsarg profilam ir krietni labvēlīgāka ietekme. Tas ir pilnīgi pievienojums tieši ģipskartona plātnēm. Tā kā aizsarg profils nav piestiprināts pie karkasa, nelielas struktūras kustības to nepavisam neietekmē. Šajā demo es parādīšu, kā tas funkcionē un kā to uzstādīt. Neatkarīgi no tā, vai izmantojat manuālo rokas instrumentu metodi vai ātrāku paņēmienu, tepes vadotnes tvērti hoperi ar stūra veltnīti, jāsāk ar dažiem vienkāršiem darbarīkiem. Tās, protams, ir skāru grieznes, sausā apmetuma špakteļa lāpstiņa un jāvastvertne. Iespējams, jūs varat labi uzstādīt profilu ar rokām, bet man labāk patīk lietot veltnīti. Tas vienkārši ir ātrāk. Ja esat profesionālis un jums jāapstrādā daudz stūru, jums jāparaugās, kā lietojama tepes vadotnes tvertne, jo tā darbu var padarīt ar mazākām pūlēm. Es to parādīšu minūtes laikā. Vispirms ir vajadzīgs augstākās kvalitātes šitroka gatavās špaktelēšanas tepes maisījums. Tagad atšķaidīšu maisījumu ar pavisam nelielu ūdens daudzumu. Es sagatavoju javu, kādu parasti izmanto lentes pielīmēšanai. Labi jāsajauc un tad var turpināt. Kā jau sacīju, vairums profesionāļi lieto tepes vadotnes tvertnes hopper metodi, kas ir krietni ātrāk, taču es sāku ar manuālo paņēmienu, jo tas sniedz labu priekšstatu par to, kāpēc šītroka stūra aizsarg profils tik labi funkcionē. Tā es piepildu javas tvertni un var sākt. Es nomēru stūri un pielāgoju tam aizsarg profilu. Ir svarīgi atstāt apmēram 0,6 līdz 1,3 cm lielu spraugu pie grīdas. Ar universālo špaktelēšanas tepi pilnīgi pārklāju stūri, uzlieku aizsarg profilu. Tagad lietoju veltnīti, lai piespiestu aizsarg profilu pie ģipskartona plātnēm. Tas nodrošina 100% pielipšanu pie visa stūra. Pēc tam es pārbaudu, vai aizsarg profils pie stūra ir uzstādīts taisnā leņķī. Tagad es varētu ar roku piespiest aizsarg profilu pie stūra un pēc tam apstrādāt ar špakteļlāpstiņu. Taču vienkāršāk un ātrāk lietot veltnīti. 20 minūšu laikā to vairs nevar pakustināt. 24 stundu laikā to vairs nevar atdalīt. Špaktelēšanas tepes raksturīgās īpašības izraisa tā sarukšana pie sienas. Tālūk, kad virsma ir sausa, es uzklāju apdars kārtas. Viena no šītroka stūra aizsarg profila lieliskajām iezīmēm ir tāda, ka vairumam darbu apdarē nepieciešams uzklāt tikai 2 kārtas špaktelēšanas tepes. Visbeidzot, es izlīdzinu maisījumu ar šķautni. Pēc nožūšanas virsmu var slīpēt, un darbs ir galā. Ja nepieciešams veidot daudz stūru, droši vien vēlēsieties lietot tepes vadotnes tvertni hoperi, jo tā šo darbu var paveikt patiešām vienkārši un ātri. Vispirms hoperi pielāgo uzstādāmajam aizsarg profilam, tad tvertni piepilda ar špaktelēšanas maisījumu. Es parasti to lieku tieši uz spaiņa, lai uztvertu piles. Ar papīru klāto metāla profilu izvelk cauri tepes vadotnes tvertnei, lai veidotos vienmērīga, pastāvīga tepes kārta no augšas līdz apakšai. Pieliek profilu pie stūra. Ar veltnīšu palīdzību jāpiespiež aizsarg profils vietā un jāpārbauda, vai tas veido taisnu stūri. Jānoņem liekā tepe un jāļauj nožūt. Jāuzklāj apdares kārtas. Tagad viss ir sagatavots virsmas slīpēšanai un gruntēšanai. Uzmanīgi pavērojot visus šītroka stūra aizsarg profilus, var pamanīt dažas svarīgas detaļas. USG vienreizējie zaļa toņa priekšgala pārklājumi ir izturīgi pret špakteļlāpstiņas un slīpēšanas izraisītu nodilumu un pūkošanos. Papīra perforācija nodrošina lielisku pielipšanu pie stūra. USG piedāvā plašu klāstu ar papīru pārklātu metāla stūra aizsarg profilu visdažādākajiem stūriem. Te ir daži piemēri. B1 superplatais 90 grādu iekšējais stūris ir viens no vispopulārākajiem stūra aizsarg profiliem. Piedāvājumā ir daži noapaļota šķautnes stūra profili, kas ļauj vienkārši radīt atšķirības ikvienā mājā. Šim B2 stūrim ir atsevišķs 90 grādu telpisks metāla stūris, kas veido asus taisnus īšējos stūrus. Profilā B2 Flex ir izmantotas 2 metāla joslas, lai varētu pielāgoties ikvienam iekšējiem leņķim. Šim B1 atliektajam lokanajam profilam ir 2,2 cm platas metāla joslas un virve centrā, kas ļauj iegūt elastīgo ārējo stūri ar nelielu novīdi. Jūs redzējāt, cik vienkārši uzstādīt ar papīru pārklāto aizsarg profilu. Tomēr pats svarīgākais ir tā ilgtermiņa efektivitāte. Es zinu, ka uzstādot šītroka stūra aizsarg profilus, stūri nekad neplaisās. Līdz ar to samazinās garantijas izmaksas un mājas pircēji var būt priecīgi par to. USG ar papīru pārklātu metāla stūra aizsarg profilu funkcionē tik labi, ka USG piedāvā neplaisāšanas garantiju visam eksploatācijas laikam. Vairāk informācijas par šītroka stūra aizsarg profiliem varat iegūt, apmeklējot USG tīmekļa vietu.